Sveiciens futbola cienītājiem! 20. novembris un OptiBet futbola virslīga tomēr turpinās. Turpinās ar ļoti garo un daudz apspriesto spēli starp FK Liepāju un RFS. Tu nerda tagad izspēlēts ar malējiem pussargiem, ar galvu sitiens gandrīz sanāk Jānim Ikauniekam. Piespēle, Ikaunieks piespēlēs Savaļniekam. Savaļnieks, ko izdomās Savaļnieks, iet iekšā sodlaukumā, piespēle garu vārtiem un Ikaunieks. Nebija tur aizmuguras Jānis Ikaunieks no vārtu priekšas, kas par iespēju bija Tīdenbergs sodlaukuma vidu un kā no Simiča bumba atstāja laukumu. Piespēles sodlaukumā un tagad iespējas Strumiem. Strumiem nesitīs atdot piespēles Savaļniekam. Un Roberts Savaļnieks atceras, kā viņš vienreizā viestas šo zonu vārdus no tālās distances. 10 minūtes paliek, ko spēlēt pirmajā puslaikā. Liepa RFS 0-0. Piespēles sodlaukumā garu vārtiem. Tur neviena nav tagad tīru un izklupienā pēdējā brīdī Joks Simovičs glābj. Arturs Zūziens bija ieskrējis sodlaukumā. Stūrstiens RFS. Uz tālo, kur bumba iesprūdusi. Un vēlreiz sitārā to Joks Simovičs. Piespēle garu vārtiem leciens. Un tagad vārtu priekšā Dodo netiek pie bumbās. Vēl pēc šīs spēles RFS saglabāt teorētiski izradas izcīnīt virslīgas titulu. Dodo garu vārtiem tur Kaspars Ikstens. Karašausks, sit Karašausks, tomēr pateikt to pozitīvāko par Ventspils futbola augdzēkni šajā sezonā. Centrējums uz tuvo stabu, tagad kas bumba vārtu priekšā Ikstens spēlē. Karbačīgs, un te gandrīz jau likās, ka komunikācijā kaut kas nav lāgā noticis Lipušķekam un Ikstenam, jo ļoti labi bija izskrējis šeit. Priekšā Valerijs Garbačiks. Tur jau ir pacēlējis Roberts Savaļnieks. Pats arī viņš izdomā uzsist. Noteikti esat citējuši, ka pozitīvas COVID-19 analīzes bijušas Valstam Sorokinam pēc spēles pret San Marīnā. Bet tagad Šimkovičs sodlaukumā Rikošēts un Rībkam. Bumba. Stūrstiens Šimkovičs. Bumba vārtu priekšā var apgriezties uzsist. Uj, kā nepamanīja bumbu šeit sev zem kājām. Tur Savaļnieks un Sorokins. Sorokins garu vārtiem piespēlē Ikaunieks un Rībka atvairā. Jāņi Ikaunieka raidīja to bumbu. Labi, pa zemi izgāja šī piespēle. Šimkovičs. Un Šimkovičs sodlaukumā. Tur Lipušķeks nomet bumbu vēl tālāk. Lipušķeks garā kāja. Būtu tiešām brīnums, ja Zūziņš spētu nospēlēt visas 90 minūtes, bet tāpat visu cieņu 80 minūtes viņš nospēlē. Vārtu priekšā Dodo! Dodo! Atnes uzvaru, iespējams, Liepājai un Rīgai FC čempionu titulu. Dodo izvirza vadībā Liepājnieks 82. minūtē. Viens no retajiem uzbrukumiem otrajā puslaikā Dmitrija Moluša vadītajā komandai tiek izmantots dzeltenā kartīte šeit par dusmām RFS soliņā vai par svinībām Liepājas soliņā. Centrējums Dumbjā arī tagad cīnās. Bumba tur zemē kaut kur palikusi. Bakstīšanās cīņas sitiens Žiga Lipušķeks pāri vārtiem. Ļoti ilgi tur bumba bija Liepājas vārtu tūmā. Mēs tagad skatāmies RFS standarta situāciju. Griežas bumba, Rībka izgaina, nospēlē precīzi. Savaļnieks gaisa divciņā cieš abu komandas spēlētāju. Un Kautiņš sāks Savaļnieks pret Joks Simovičs un gandrīz jau Kautiņš. Vārdu apmaiņa grūstīšanās, nu te abus vīrus ir jānomierinā. Andris Tremenis skatās citā virzienā, līdz ar to sāsinās konflikts. Vārtu priekšā arī Lipušķeks, mierīgais Lipušķeks, kā mēdz teikt, daži arī iesaistās vārdu apmaiņā un grūstīšanās pasākumos. Piespēle garu vārtiem, sitiens nesako tagad, seko Stuglis! Aleksandrs Rībka sit uz priekšu. Bumba gaisā un Rīga Futbol Club 2020. gada OptiBet virslīgas čempioni. FK Liepāja ar 1-0 pieveic RFS. Liepāja paceļās uz 5. vietu turnīra tabulā. Liepāja futbola laukumā pierāda, ka ir labāka komanda vismaz šobrīd par RFS un to sastāvu, kāds RFS ir pieejams uz maču Liepājai.